Rīgas pašvaldības ārtelpas un mobilitātes departaments savu nosaukumu ieguva pērn. Līdz šim daudzus gadus tas bija Rīgas domes satiksmes departaments. Šodien notikusī kratīšana bija pirmā kopš departamenta reorganizācijas. Reorganizācija vēl pat nebija pabeigta, tāpēc departamentam nebija direktora, bet direktora pienākumu izpildītājs. Šo amatu ieņēma Jānis Vaivots. Viņš šo pašu amatu ieņēma arī tad, kad vēl bija satiksmes departaments. Kopš šī rīta ar Jāni Vaivodu nevarēja sazināties ne kolēģi, ne arī žurnālisti. Šis numurs pašreiz nav sazvanāms. Ja vēlaties nosūtīt īziņu par šo zvanu, lūdzu, pagaidīt signālu. Direktors uz vietas departamentā nav, varat nemaz šodien šeit nemeklēt, es domāju, ka viņš neatgriezīsies. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas neapstiprina, ne noliedz Vaivoda aizturēšanu. Knap ziņo, ka izmeklēšana pašlaik ir tās aktīvākajā fāzē un plašākas informācijas atklāšana var kaitēt pierādījumu iegošanai un nostiprināšanai. Knap sola sabiedrību informēt, kad būs pieņemti procesuālie lēmumi un iegūts pietiekams pierādījumu apjoms. Tikmēr Rīgas domas vadība jau dažas stundas pēc kratīšanas sākšanas Vaivodam bija sameklējusi aizstājēju, lai nodrošinātu darba nepārtrauktību. Ņemot vairāk, ka Vaivoda kungs ir kavēts pildīt savus darba uzdevumus, tad esmu lūdzis Revliņas kundzei uzņemties šos pienākumus, līdz būs vairāk skaidrība. Vēlos teikt, ka pašvaldībā mums ir nulles tolerants par korupciju, līdz ko mēs zināsim, ko vairāk attiecīgi arī būs rīcība, attiecīgi arī rīkosimies. Pašvaldības rīcībā nav nekāda papildus informācija par to, kas tieši ir noticis ārtelpas un mobilitātes departamentā. Tikko šāda informācija būs skaidrs, kad tad mēs zināsim kādu veidu pārbaudu, revīziju vai auditu veikt, kurā no šīm jomām. Neziņā esot arī atvaļinājumā esošais Olafs Pulks, kurš vada domes satiksmes un transporta lietu komiteju. Es nezinu neko vairāk, kā ir publiski izlasīju leta ziņā, neko vairāk es nezinu. Vaivoda aizstājēja Rudīte Reveliņa ir ilgadēja Rīgas domes satiksmes departamenta amatpersona. Viņa norāda, ka kratīšanas laikā lielākā daļa darbinieku strādāja un pat nepamanīja, ka knap departamentā veic izmeklēšanas darbības. Tikai Vaivoda kabinetā viņa strādāja vai? Es sapratu, ka jā. Vismaz no sekretāris, kura man varēja pateikt, jā, kura tur bija bijusi, jā, kad viņi ir bijuši tikai Vaivoda kunga kabinetā. Knap noliedza, ka pirmdien veiktās darbības būtu saistītas ar pērnā gada nogalē noslēgto pārbaudu par satiksmes departamentu organizētajiem un veiktajiem Rīgas ielu remontu darbiem. Plašāka informācija varētu būt gaidāma trešdien. Zāndo Zobalo, Divo Leitāns un Ivans Milovs, Latvijas televīzija.